Un es nāku kopā ar Salnavas danču muzikantiem. Domāju, ka arī jau pelnīju, lai drošāk uznāk. Atbraukuši viņi pie mums ir no tālākā savas novada. Un es domāju, ka tas brīdis ir klāt, kad nu beidzot arī var skatītāji un pārējās kapelas sākt griezt danci. Jo kā viņi paši par sevi saka, viņi ir jautri Latgales večerinku muzikanti. Un vadītāja Ermīne, arī vadītāja noteikti pelnījusi, jau ir aplausas. Nu, tad es domāju, ka danči var sākties. Visi jau pateicam, es esam kā savas novads saunos. Patas dziedāt mēs nedziedam, bet spēlējam, lai dancu. Jā. Labā dīna!
Paldies!